Esiet sveicināti raidījumā Nedēļa vidzemē. Lai gan šonadēļ laikapstākļi bijuši visai ziemīgi, oficiāli sācies pavasaris, tāpēc šoreiz raidījumā stāstīsim par priecīgiem un saulainiem notikumiem. Aizvadītajā nedēļā Valkā aizritējušas neparastas sacensības. Savā meistarībā sacentās nevis sportisti, bet gan kūku cepēji, kā izrādās ar tortu veidošanu aizraujas nevienas sievietes. Nogaršot 17 dažādas mājās ceptas tortes. Šāda iespēja bija valcēniešiem pirmajos novada kūku svētkos. Un jātiec interesanti netrūk. Cepēji bija pārstāvēti vai no visiem Valkas novada pagastiem. Mums novadā ir daudz brīnišķīgi cilvēki, kas prot visādas foršas lietas, bet kaut kā viņiem mums vajadzētu tā kā apzināt, iedrošināt, lai varbūt kādam tas paliek arī pa biznesu un reizē ar to mums novads tiek bagātāks ar tādām skatāmām, baudāmām, garšojamām vietām. Gatavojoties kūku svētkiem, organizatori apzināja 50 cepējus. Protams, ne jau visi bija gatavi savu prasmu arī demonstrēt publiski, bet tie, kas bija piekrituši, bija likuši lietā visu savu meistarību. Padomāts bija arī par kūku noformējumu, un tās graznoja gan krēmīgas rozes, gan putnes ar visu līgstu un pat novada karti. Tādējādi torti simboliski veltot pirmajiem novada kūku svētkiem. Es ļoti ilgi cepu jau. Man tantiņa agrāk cepa auklīte bija, un no viņas pārmantoju. Un tad sāku tā cept vietu. Kad dzimšanas dienas ir kāds svētki mums dzimtā, tad arī cep. Interesants ir arī fakts, ka pirmajos kūku svētkos bija nevien cepējs, bet bija pārstāvēts arī stiprais dzimums. Jau 10 gadus. Man vecamām cep, man mamma cep, man māsa cep, man brāļa cep, bet iznāca tā, ka es viens pats šoreiz ieradies. Bet tur ir diezgan piņķerīgi to kūki cept, ne? Nu ir, ja sākam pulkstenis vakar, pēc darba atbraucot, sāku 6-2 naktī beidz. Bet parasti jau vīrieši uz tiem, kā lai saka, gaļasēdieniem, tādiem kretīgākiem, tu tev torts? Mums ģimenei tā, ka mēs ar māsu esam uz saldumiem, brāļi ir vairāk uz gaļā, bet cepam lēram visi. Jāteic, pasākuma organizatori nebija pat padomājuši, ka būs tik liela valcēniešu interese, apmeklējot kūku svētkus. Neliels brīdis tiek dots, lai varētu apskatīt un arī nofotografēt tortes, un tad jau gaidītākais moments – degustācija. Protams, uz to jau neviens nebija pat jāmudina. Tikai jautājums, vai bija pa spēkam nogaršot itin visus kūks. Es saprotu, ka tu jau kā tāds kā eksperts esi kūku lietās, ne pirmo reizi žūrijā. Jā, nu es esmu piedalījies arī vidzemes kūku žūrijā, un tie, kas nav ekspertējuši, tie līdz galam nesaprot īstenībā, cik ir grūti pateikt, kura ir tā visgaršīgākā, jo visas ir garšīgas. Tāpēc arī mēs šeit nolēmām, ka mēs nedalīsim vietas, jo tas, šis nav sports. Vietas dalītas netika, bet kūkas degustēja arī profesionāli pavāru un konditoru, lai izteikt arī savu spriedumu. Kartē mēs ielikām par inovāciju. Kas ir tas galvenais, ko jūs vērtējat? Mums ir trīs kritērija. Kompozīcija, pirmais kritērijs – krāsa salikums, otrais kritērijs ir garša un garša sadarība, un trešais ir tehniskais izpildījums. Lauka torta jau tradicionāla lauka torta bies. Biskvīts, kas garšo kārtīgi pēc olām, un sviesta krēms noteikti, un dzērveņa ievārījums. Tas ir mans tāds priekšstats par, nezinu, vai tā būtu Valkas novada torta, vai tā būtu lauka torta. Bet Valkas novads ir ļoti improvizējis ar lauka tortēm, un te ir īstenībā dažādas tās garšas. Jūs cienējāt arī tur ienāk viens torts inovācija. Kas bija tā inovācija? Inovācija, kaut kas vienkārši, kaut kāda maziņš kaut kāds kartē. Karte, piemēram. Kāpēc nē? Vai arī tas rozes ar citu krāsiņu? Vai rozes virsū cita krāsiņa, jā, tā. Kā balva pēc degustācijas bija cepējiem zināšana, papildināšana profesionāļu vadītā meistarklasē. Un šī pasākuma pamatdoma jau bija nevien tikai apzināt mājas kūku cepējs, bet arī viņus iedrošināt šo savu vaļasprieku veidot kā mazu biznesu. Mēs uz to ejam, lai mēs apzinām sākumā šos te cilvēkus, kas to prot, un tad kaut kā organizēt, vai tas ir kooperatīvs, vai kas tā ir pa formu, to mēs vēl tā īsti nezinām. Bet ar tādu domu, ka mēs savus labos produktus un to, ko mēs paši ražojam un gatavojam, mēs nogādātu pircējiem. Vai tas ir Rīga, vai tas ir kaut kur citur, jo mēs esam tur, kur mēs esam. Mēs esam apmēram 160 km. Novads savukārt no savas puses
darīs to, lai šie te produkti, šodien mēs runājam par kūkām, bet protams, mēs veicinām visa veida māržošanu. Mums būs tātad 10. maijā pirmais desu festivāls, kur mēs aicināsim konkursā piedalīties visus tos, kas žāvē, dažādi žāvējums. Ja? Tātad novads pašlaik domā, kāds tas veids labākais, vai dibināt kooperatīvu, kur piedalās arī novads, vai tā būs kāda biedrība. Mēs līdz galam neesam izdomājuši to juridisko formu. Bet kūku cepēji, kuriem jau ir savu klientu atzīst, viegls jau šis darbs gan nav. Man jau ir neliels biznesiņš, jā. Nu, tiešām viņš ir teiksim, nu, tāds, laikam arī sirds darbs reizē, jā? Vēl ir sirds darbs, bet nu, kvantums ir tik liels, ka nu, es nezinu, cik ilgi būs sirds darbs. Cik tad jums ir nākas, teiksim, tajā nedēļas nogalēs izcept? Nu, 4 dienā es ņēmu, tās jau ir 16 stundas. Vairāk es neņem, tad es novelku svītru. Kur tas jūsu noslēpums ir tad? Vai to drīkst vispār atklāt? Nav noslēpuma, vienkārši cepu, patīk un tad laikam arī garšo. To arī citiem kūksvētku dalībniekiem toršu cepšana būs ne tikai vaļasprieks, vai arī tas kļūs par nopietnāku biznesu, rādīs laiks. Bet iecer, ka šie svētki valkas novadā varētu kļūt par tradīciju, to gan cepēja atbalsta. Cilvēks apvieno kopā no visiem pagastiem. Nu, gaļu izcept varbūt nāk jebkurš, varbūt teiksim tā, jā, bet nu, kūkas tas laikam ir. Tas pats, kas dziesmas svētki varētu būt tā. Un interesi par to, ka šie svētki varētu kļūt par tradīciju, izrādījusi arī dzimtsrakstu nodaļa. Ja zinās, ka tā būs tradīcija, ka viņi turpmāk dos visiem, kas piesakās uz kāzām, ielūgumu apmēram uz šejieni, lai var izvēlēties kāzu torti vai nu kaut ko tādu. Savukārt apmeklētāji interesi par šiem svētkiem apliecināja tas, ka pēc pavisam neilga laika visas 17 tortes bija pazudušas. Kamēr vieni cep kūkas, citi spēlē teātri. Aizvadītajā nedēļā Liepas pagastā pulcējās bērni, kuru aizrautība ir teātris. Teātra festivāla laikā viņi nevien satikās ar profesionāļiem, bet arī demonstrēja savas iestudētās lugas. Priekuļu novada Liepas ciematu pieskandināja bērni, kas savās mācību iestādēs apmeklēja teātra nodarbības. Liepas pamatskolas skolotāja Ruta Stodoļņika bērnu teātra festivālu Pīgora Liepa organizēja jau 4. Reizi, un šogad tajā piedalījās dalībnieki no Liepas, Matīšiem, Zaubes, Taurenes, Drabašiem, Mārsnēniem, Amatas un Raiskuma internāta pamatskolas. Skolotāja uzsver, teātra māksla ir viena no iespējām, kā bērnos attīstīt radošo garu. Ja būtu mana teikšana, man tāds mīļš teiciens ir, tad visi dziedātu, dejotu, spēlētu teātri, zīmētu un sportotu, jo tas ir viņiem visiem vajadzīgs. Teātra māksla Rutai Stadoļnikai ir tuva jau daudzus gadus. Viņa arī aktīvi darbojas Liepas amatieru teātrī Krams, un interese par teātri ir vairojas arī Liepas pamatskolas audzēkņu vidū. Man viņu ir tik daudz, ka es pat nezinu reizēm, kā viņus visus apģērt un kā viņus visus katram lomu atrast, jo mums trešā daļa no skolas spēlē teātri. Un tās klases, kuras man ir audzināšanā skolā, sauc par klasi ar teātra novirzienu. Viņa audzēkņi mazie pigornieki teātra festivālā uzstājās ar lūdziņu, kā cēlēns dodas uz teātra festivālu. Bērni atzina, ka teātra pulciņš viņiem ir viens no mīļākajiem. Tā ir iespēja uzstāties pašiem, kā arī kopīgi apmeklēt citu spēlētas teātra izrādes. Patīk spēlēt teātri? Nu jā. Kāpēc? Nu, interesanti ir. Varbūt tev ir kādas mīļākās lomas pašam? Nav. Nav vēl, ja? Cik tu ilgi jau spēlē? Nu, ja nu kaut kāds pirmās klases. Attīsta arī to runāšanu ar cilvēkiem saskars. Bet uz skatuves nav bail uzstāties? Nē, nav. Varbūt tev ir kāds mīļākais aktieris, kam tu pats gribētu līdzināt? Nav. Tev patīk arī braukt skatīties, kā pieaugušie spēlē teātri? Dažreiz jā. Tad varbūt izrādi kādu, kas tev, ko es redzēju spēlē? Sprīdīts. Visvairāk gaidīta Liepā šoreiz bija Raiskuma internāta pamatskolas audzēkņi, jo jau 2. Gadu arī bērniem ar īpašām vajadzībām ir iespēja spēlēt teātri. Skolas pedagoģi atzīst, bērni, kas piedalās teātra nodarbībās, kļūst daudz atvērtāki, un arī vecākiem ir prieks redzēt savus bērnus uz skatuves. Mēs arī pagastā esam parādījuši iedzīvotājiem to, ko mēs protam, un parasti maija beigās mums ir pateicības dienas koncerts, un tad sabrauc visi vecāki, jo tur ir bērni no visas Latvijas. Un tad mēs arī uzvedumu rādam, un arī bērnam ir svarīgi iziet skatītāju priekšā, sajust to, ka viņš var tāpat kā visi citi izdarīt visu, un viņš ir nozīmīgs, un viņš var piedalīties. Teātra festivāla ietvaros bērni ne tikai paši rādīja iestudētās lūziņas, bet arī apguva aktieru mākslu Rīgas pantomīnas teātra aktiera Uģa Toča vadībā.
Latvijas ziemas čempionāts vieglatlētikā Burtnieku novadam atnesa divas zelta godalgas. Lai noskaidrotu, kas tad ir sportistu panākumu pamatā, aizvadītajā nedēļā viesojāmies pie Kristīnas Strazdītes un Dāvja Oliņa. Teju 13 metru. Tik tālu šogad Latvijas ziemas čempionātā vieglatlētikā lidoja Kristīnas Strazdītes izmestā lode. Šis rezultāts nevien atnesa viņai zeltu, bet ir arī jauns sportistes personiskais rekords. Vēl pirms došanās uz sacensībām Kristīnai jau bija nojauta, ka viņa kāps uz goda piedestāla. Tā kā medaļai vajadzēja būt, bet es nezināju, vai būs vēl zelta. Tāpēc, kad pēc tās zelta medaļas es vēl tā kā divus gadus teiksim, tā trenējos, un tad beidzot es viņu dabūju. Un kādas ir sajūtas tagad, ka zelta medaļa ir kabatā? Tā kā šausmīgi liels prieks, bija diezgan pārsteigts par rezultātu arī, jo bija personīgais. Sports ir Kristīnas ikdiena. Jauno bērna kājas viņa aizrautīgi nodarbojusies ar dažādām sportiskām aktivitātēm. Bērnībā jau 5 gadu vecumā es jau sāku ar airēšanu. Pie mammas jau mamma trenera airēšanā un viss tas sports vienkārši tā kā, nu, teiksim, tā visa dzīve ir sports. Sporta veids tā kā mainīgi pa laikam, bet nu, tā, kurš vairāk iepatīks, tas arī paliek visu laiku. Un kurš šobrīd ir tev sirdī vistuvākais no sporta veidiem? Airēšana vieglatlētika. Un kāpēc tieši šie divi? Tāpēc, kad vieglatlētika man patīk, tā tas mēr cilvēki, viss tas. Un airēšana, tāpēc, ka tas jau tā kā ir iedzins jau vecāk, ap divi airētāji. Katra diena jaunajai sportistai paiet treniņos, jo kaut ko sasniegt var neatlaidīgi strādājot. Kristīnas panākumus veicina arī iedzimtais talants. Pirmkārt, tie ir gēni jau. Otram kārtām viņa jau savam vecumam strādā. Ļoti daudz, ir apzinīga. Nu, es domāju, ka tas tam vecumam arī tas ir arī ļoti daudz un pietiekoši. Savā vecumā viņa mērtiecīga ir. Informāciju ņem labi, ko treneris dod. Bišķiņ vēl stresa situācijas netiek galā kādreiz, ka ir stingrāk pretinieki. Tad, nu, principā, ja viņa jācienās ir vairāk ar savu tehnisko izpildību un ar to savu uzdevumu. Un vienkārši, bet gadās situācijas, ka viņa vienkārši skatās uz pārējiem un spārējām, teiksim, konkurentēm. Tad, kad viņi atnāca uz vieglatlētikas stadionu un sāka mēģināt nodarboties vieglatlētikā, droši vien treneris ieraudzīja, kad viņa ir spējīga meitene. Un klāt vēl nāca arī viņas pašas tā lielā apziņa un mērtiecīgums. Un viņai arī iepatikās vieglatlētika un tie rezultāti ilgi nebija jāgaida. Un šobrīd viņa ir viena, varētu teikt, labākā savā vecuma grupā Latvijā. Nākošajā gadā notiek Eiropas jaunības olimpiāde, un viņa ir viena no kandidātēm, lai tiktu uz šo olimpiādi. Kristīna atzīst, ka sporto nevien sasniegumu dēļ, bet sevi pēc. Viņa ir no tiem cilvēkiem, kas mierā nosēdēt nevar. Iespējams, tieši aktīvais dzīvesveids ir tas, kas viņu atšķir no pārējiem. Klasē viņa ir ļoti uzņēmīga, atbildīga nu, par saviem darbiem un nu, izpalīdz visiem klasesbiedriem, nu, draudzīgi. Un šeit sporta nodarbībās vai viņi ir citādāk kā skolā ikdienā, vai ne? Nu jā, te viņi mazliet noslēgtāk ir un nu, viņi ļoti mērtiecīgi trenējoties. Jau šonedēļ Kristīne dodas uz sporta nometni Spānijā, kur paredzēti treniņi 3 nedēļu garumā. Taču Kristīne nebūtu nav vienīgā burtnieku novada sporta zvaigzne. Viņas novadnieks Dāvis Oliņš nu pat kļuvis par 9-kārtēju Latvijas čempionu vieglatlētikā. Viņa disciplīnas vesera un disku mešana, kā arī lodes grūšana. Dāvim ir nevien pašam savs treniņu laukums, bet arī personīgais treneris, viņa tētis Harijs Oliņš. Mums viss tā darbība ir no sākuma līdz šim brīdim gandrīz vai tā rotaļādamies. Mēs nekad nerunājam. Tev vajadzētu aizmest tik tālu vai rezultātu, mēs to nepieminam. Tad, kā Dāvis pareizi teica, ja tu izdarīsi pareizi, tehniski, puslīdz pareizi, vēl līdz augstam tehnikas sasniegumam ir vēl līdz briesmīgi tā, bet, lai pareizi visu izdarīs, tad būs rezultāts. Lai gan medaļas un kausi Dāvim patīk sacensībās, galvenais mērķis nav uzvarēt, tāpēc uz tām Dāvis dodas ar vieglu garu. Dāvis atzīst, ka tieši tas, ka viņu trenē tētis, ir sasniegumu pamatā un norāda, ka tādēļ sportošana rada lielāku prieku. Manuprāt, vieglāk, jo nu, sportisko treneriem, viņiem nu, veselība, nu, tas tā, bet viņiem jau galvenais ir rezultāti. Nu, pēc tiem pāris gadiem, tagad tu būsi nu, jau liels cilvēks, pēc 50 gadiem, nu, tev tur nekas no tevis īsti kārtībā nebūs.
Lai gan Dāvis neslēp, ka gribētu reiz būt profesionāls sportists un pārstāvēt Latviju olimpiādē, gan viņš, gan tētis norāda, ka rezultāts nekad nav bijis galvenais sportošanas iemesls. Galvenā doma ir, lai cilvēks būtu stiprs. Lai viņš būtu stiprs, vesels un gudrs. Izdomas bagāts. Tas ir pamats dzīvē, kā saka, veselība, spēks un izdoma. Tā kā Valmieras apkārtnē vesera mešanā trenēties praktiski nav iespējams, Dāvja tētis dēlam izbūvējis sporta laukumu. Tētis sāk uzcelt vesera tos sektors gan ārā, gan šķūnī. Jā. Sākumā jau mēs iesākām ārā uz betonu, sniegā, ziemā, grūdām. Un pēc tam vasarā, tā kā bija labs laiks, tad uztaisīja sektoru. Lai no tā varētu grūst, un tā tas viss aizgāja. Lai tiktu uz stadionu, tur atkal vajadzīgi līdzekļi, bet ja tu uzcel mājā, tad tu vari iet, kad tu gribi gan bez mazai. Tev stadiona vadību jānoslēdz līgums vai kas tur, nezinu īsti, lai varētu iet un grūst, vai, bet mājā tu vari iet jebkad. Arī inventārs Dāvim ir pašam savs. Tēvs norāda, ka atbalsts no valsts jaunajiem sportistiem varētu būt lielāks, tomēr ir lepns par dēla sasniegumiem un cer, ka viņam gaidāma spoža nākotne. Jā, man Dāvis būs tik stiprs, kā ir bijis mans tēvs, viņa vectēvs. Tad es domāju, ka pasaules rekords noteikti būs. Jo tas ir, kā saka, tāds, Dieva dots, dabas dots spēks, un ja to attīst saprātīgi ar tehniku, pamazām visu to, tad var būt, kad, kā saka, liktenis būs labvēlīgs. Lai sportā ko sasniegtu, nepieciešams nevien gribas spēks, bet arī ģimenes un apkārtējo atbalsts. Lai atvieglotu un uzlabotu palīdzības sniegšanu pacientiem, Cēsu slimnīca nu kļūst par divām jaunām automašīnām bagātāka. Neatliekamo medicīnisko palīdzību tagad cēsiniekiem varēs sniegt vēl ātrāk, jo Cēsu slimnīca tikus pie divām jaunām un modernām automašīnām. Tā kā šajā darbā katra minūte ir no svara, svarīgi, lai darba tehnika nav novecojusi. Galvenais iegums ir tas, ka mūsu pilsētas un bijušā Cēsu rajona iedzīvotāji var justies droši, kad Cēsīs un bijušajā Cēsu rajonā ir labas aprīkotas mašīnas, kas var ļoti īsā laikā sasniegt gala mērķi un sniegt kvalificētu labu palīdzību. Un tā drošības sajūta, es domāju, ikvienam cilvēkam ir ļoti svarīga. Iepriekš ātrās palīdzības mašīnās nebija iespējams uzturēt vienmērīgu temperatūru, kas ir svarīga pie atsevišķām traumām, taču jaunajos auto to var izdarīt. Ar jaunajām automašīnām daudz vienkāršāk iespējams piekļūt arī tur, kur līdz šim nevarēja. 4x4 pilnpiedziņas automašīna tā ir, jo pilnpiedziņas sevišķi reģionā tā ir vajadzīga, jo piekļūstot gan pie lauku mājām, viensētām, ir tā, ka jābrauc bieži vien iekšā ir kilometrs, 2 km, 3. Un šis 4x4, teiksim, tomēr, ir gadījumi arī, protams, kad mēs saucam glābējus un arī tiem mums palīdz, jo piebraukšanas kādreiz ir ļoti, ļoti smagas. Cēsnieks Didzis Kalniņš patsreiz strādājas ātrajā palīdzībā un atzīst, ka šāda aprīkojuma dēļ būtu gatavs to darīt atkal. Es sāku darbu, kad bija pirmās Volgas 21. Un tad mums parādījās ar vienu tālāk, un Latvijas bija arī ātrās palīdzības. Un tā, ka es jau gan beidzu strādāt, bija šādas paši tikai Volkswagen, līdzīgs. Bet tagad paskatoties uz šīm mašīnām, dienu pret nakti, jo viss tas iekārtojums un tā medicīniskā aparatūra jau tas ir neapverams, kas tur iekšā. Jaunajos auto uzlabotas arī nestuves. Ratiņi tie bija problēma tajā laikā, jo augšos stāvos 8-9 stāv mājās, tas cilvēks nav iespējams gan arī iznonest, jo viņš ir slimnieks, kur ir jānes tikai guļus. Un tad bieži bija tā, kad bija jāsauc palīgā pažarnieki, lai varētu nonest slimnieku. Bet tagad šīs nestuves
tas jau ir lielisks kaut kas. Viņus vienkārši pats kāpniem ļoti ērti ar visu slimnieku no līdz pašai lejai. Cēsu reģionā šādi modernizēti auto kopumā ir 6. Tā kā noslogojums šeit ir ļoti liels, jauni auto būtu vēl nepieciešami. Ir nepieciešams runāt ar ministriju, ar neatliekamās medicīnas dienas par lielāku šo te mašīnu. Nu, tā kā nodrošinājumu, jo Cēsu rajons, vecais bijušais Cēsu rajons, ir ar ļoti lielu ceļu tīklu, faktiski viens no garākajiem ceļu tīkliem visā Latvijā, un arī šis izsaukuma intensitāte ir ļoti, ļoti liela. Un faktiski bieži vien ir situācijas, kad šīs ekipāži ir nodarbinātas un nevar varbūt kādā brīdī arī līdz galam palīdzēt, varbūt kur tas būtu nepieciešams vēl. Lai gan jaunas tehnoloģijas atbalsta un uzlabo medicīnisko pakalpojumu sniegšanu, tomēr vislielākā nozīme ir cilvēku darbam. Pirmo jūrskolu, kurā latviešu un igauņu zemnieki varēja apgūt jūrniecību, atklāja Ainažos pirms 150 gadiem. Kā tad šīs jūrniecības tradīcijas saglabājušās līdz mūsdienām, uzzināsiet sižetā. Šis gads ir nozīmīgs Latvijas jūrniecības vēsturei. Šogad aprit 225 gadi, kopš pirmās navigācijas skolas izveides Rīgā. Tajā gan mācības bija vācu valodā. Šogad aprit arī 150 gadu kopš Ainažu jūras skolas dibināšanas, un tajā izglītību varēja iegūt latviešu un igauņu topošie jūrnieki, kā arī 25 gadu jubileja Latvijas jūras akadēmijai. Bet vai šobrīd arī Latvija var dēvēt par jūras valsti? Mēs esam liela jūras valsts. Liela jūras valsts, jo mums ir 10 ostas. Nu labi, trīs lielas, tad maziņas pēc tam. Bet es domāju, ka mēs esam tomēr lielāki nekā igaunī, kuri gan rēķina, ka viņiem ir kaut kā pāri pa 90 ostām. Nu, katrā saliņā ir sava ostiņa. Cik nu liela viņa tas tā. Bet, ja Eiropas Savienībā, pret Eiropas Savienību Latvijai 0,2% iedzīvotāji, tad jūrnieki Latvijā ir 4,8% no visiem Eiropas Savienības jūrniekiem. Tā kā tā ir liela jūras valsts. Jūras akadēmijas rektors atzīst, ka viņa augstskolā nav jābežīs, kā saglabāt studentu skaitu, pieturot nesekmīgos, jo mācīties gribētāji tajā netrūkst. Šogad pasaulē it kā 15 tūkstoši kuģvirsnieku trūkst. Tad mēs matrožu motoris negatavojam, jo tur ir filipīnieši pārņēmuši visu, bet kuģvirsnieku tie ir vajadzīgi. Mums ir augstākas pakāpes, ja? Nu, protams. Mēs pats pagājušajā gadā biju atvērtājā durvdienu akadēmijā, protams, cilvēki laužas iekšā, pat meitenes, zēni, tur bija ļoti daudz vairāk nekā es. Kad es tur stājos 1996. Gadā jūras akadēmijā, kaut kā tad var, arī tad jau bija, bet tagad vispār tagad gāž riņķi, jo, nu, droši vien tauta ir sapratusi, kad tas ir gan prestiži, gan arī labi atalgots darbs, gan arī vienkārši neizsmeļamas karjeras iespējas. Var iet dažādos virzienos jūrā strādāt, pēc tam krastā attiecīgi, tā kā tas ir vienkārši fantastiska karjera, sāksim ar to, un tā ir pasaulē lielākā industrija, tā kā, ja tur nevar darbu atrast, tad citur noteikti nekur vairs nevar atrast. Juris Brauns ir viens no jaunās paaudzes ainažniekiem, kas turpina jūrniecības tradīcijas. Viņš atzīst, ka šobrīd tāpat kā Krišāna Valdemāra laikā, latviešu jūrnieks pasaules jūrās vērtē augstu. Latviešu jūrnieks ir iepazīts pasaulē, un nu, vairāk nevienam nerodas jautājumi par kvalitāti, par to, ko viņš var, par viņu izglītību, kompetenci, līdz ar to, kā latviešu pieklauvē, tas jau vien ir kā bezmazojas firmas zīme, es domāju, tāpēc. Es nekur neesmu sastapies ar problēmu, kā saka, atrast darbu. Es gan tikai otrā kompānijā esmu nu, savā karjerā dotā vieta, nu, dotā brīdī, bet man neviens neuzdeva jautājumu iestājoties amerikāņu kompānijā, no kurienes es esmu, laipni lūdzu. Bet pirms 150 gadiem, kad tika dibināta Ainažu jūras skola, latviešu jūrniecība sāka savu uzplaukumu. Tā bija arī latviešu kā nācijas pašapziņas modināšana un, protams, daudz bija arī saimnieciskās dzīves uzplaukumam. Tas bija kā liels devītais vilnis, kurš sev parāva visu līdz, sākās burkuģu būvniecības uzplaukums. Latvijā to laiku uzbūvēja 550 burkuģus. Ainažs bija Vidzemē burkuģu būvas centrs, un Ainažos uzbūvēja 50 lielos trīsmastu burkuģus. Un paši kapteiņi taču un stūrmaņi no zemnieku vidus, ja latviešu un igauņu plec pie pleca. Ir tāds nostāsts vēl, kad ieiet vienā pasaules Amerikas skrogā un tas viens ārzemnieks saka atkal latviešu priekšā. Ej, kur iedams viss var latviešu priekšā, un tad viņš komentē, tā Latvija gan ir laikam ļoti liela valsts. Toreiz tik tiešām latviešu jūrnieks varēja sastapt vai visās pasaules jūrās. Te ir arī redzama karta, ja, un uz šīm te vietām, kur iezīmēts ar melnajiem
burtiem, ja tur brauca ainažos būvētie burkuģi un ainažnieki kā kapteiņi un stūrmeņi. Viņi brauca uz Dienvidu Ameriku, uz Ziemeļu Ameriku, brauca pa Eiropu. Nu, viņi tolaik labāk iegriezās mazajās ostās, jo tolaik jau bija attīstījušies arī tvaikoņi. Un viņi tieši bija izdevīgi priekš mazajām ostām, jo lielie tvaikoņi tajās nevarēja ieiet. Tā kā šiem te mazajiem burkuģiem tolaik bija liels pieprasījums pēc viņu kravām. Un arī šodien latviešu jūrnieki, lai arī brauc zem svešu valstu karogiem, ir vai visā pasaulē. Visās pasaules jūrās ir būts, visos, teiksim, kontinentos ir pabūts. Tālākās vietas, nu, kas mums ir uz geogrāfijas, tīri skatoties no Latvijas, Havaju salas, Jaunzelande, Austrālija, Āfrikas dienvidi, tas viss ir būts Dienvidu Amerika, Ziemeļa Amerika. Kas saka, esmu bijis arī, nu, teiksim, nu, gājis pie Aļaskas krastiem, kur tiešām miglēja tāda, ka, nu, kā sajūta bija kā tā no latviešu, teiksim, nu, gara darbā, ka brauc uz Ziemeļmeitas lūkoties. Nu, tāda sajūta nekad nav atstājusi, nejot miglā, tā kā, protams, visur ir būts. Un latvieši visur ir sastapti, arī laiku pa laikam kādu ostā var sastapt, tā kā ir. Mūsu nav daudz, bet mēs esam. Un tam pamats ir ielikts pirms 150 gadiem ar Krišāņu Valdemāru aicinājumu brauciet Latviju jūriņā. Atzīmējot Ainažu jūras skolas jubileju, vasarā būs arī tā veltīti svētki. Domāts ir kors, vīru kori, jūras dziesmas veltījums jūrniekiem. Maestro Raimonds Paulus arī ņem lielu dalību, jo viņš mūsu pirmo šo dziesmu uzrakstīja veltījums jūrniekiem. Tā kā Ainaži viņam nekad nav bijuši vienaldzīgi, viņš ar lielu entuziasmu. Mūsu uztver un darbojās šai lietā. Nu, mēs ceram, ka mums izdosies. Un Ainažu jūras skolas jubilējas pasākums būs 16. augustā. Salcgrīvas novada Livonijas svētku laikā. Tas šoreiz viss. Lai jums saulainas nevien brīvdienas, bet arī nākamā nedēļa. Un kā jau ierasts, tiekamies sestdien 16.30.